Sveiki, draugi! Ar jums Vita Solo. Šodien būs mazliet savādāks video. Iespējams, man būs mazliet grūti runāt, jo es saņēmu jūsu komentārus, daudzus komentārus par to, ka ir grūti skatīties manus video, jo ir sajūta, ka es neskatos kamerā. Tāpēc šodien es mainu savu fokusu, mainu vietu, uz kurien es skatos. Man tas būs mazliet neierasti, man tas būs mazliet savādāk. Tāpēc iespējams, ka kaut kādā brīdī es vienkārši bremzēšu. Bet mēģinam kaut kas jauns un kaut kas savādāks. Un par ko tad mēs šodien parunāsim? Es šodien gribēju parunāt par to, ko tad nozīmē dzīvot pēc saviem noteikumiem. Ko nozīmē veidot savu dzīvi tā, kā tu vēlies. Ko nozīmē kļūt par savas dzīves autoru. Ļoti populāra, ļoti bieža tēma, par ko bieži tiek runāts. Principā tie ir tādi skaļi saukļi, par ko bieži runā, bet manuprāt, tas dažkārt nav līdz galam izskaidrots. Protams, ka es šajās 10 minūtēs, cik es parasti ierakstu video, apmēram 10 minūtes, noteikti, ka es maz ko paspēšu izskaidrot, bet, jebkurā gadījumā īsam ieskatam, es ceru, ka šīs būs vērtīgi. Tātad, veidot dzīvi pēc saviem noteikumiem, pēc saviem nosacījumiem. Pirmām kārtām nenozīmē tas, ka tagad drīkst pārkāpt visus likumus, drīkst pārkāpt visus noteikumus, kas tā tad ir sabiedrībā pieņemt, visas normas un drīkst uzvesties kā pēdējam, nezinu, vai šeit var uzlikt virsupī. Tātad tas nenozīmē to. Tas nenozīmē to, protams, ka mēs saglabājam ētiskos principus, saglabājam cilvēciskās normas, un saprotam, ka ir lietas, ko drīkst, un ir lietas, ko nedrīkst, ir kas ir cilvēcīgi un ir kas nav cilvēcīgi. Bet tātad sākas mūsu dzīve, skaidrošu tādā veidā, sākas mūsu dzīve kaut kādā punktā, šeit, punktā A, kur mēs ienākam šajā pasaulē. Kā mazi bērni, mēs ienākam šajā pasaulē, palielam neko daudz nezinām par to, kas šeit notiek. Un tad mēs to mācamies ar katru minūti, ar katru stundu, ar katru dienu, ar katru mēnesi, ar katru gadu un tā tālāk, atrodoties tajā vidē, kur mēs esam. Esot starp tiem cilvēkiem, kur mēs esam, piedzīvojot tos notikumus un tās situācijas un tās lietas, kas ar mums notiek. Tātad mēs iemācāmies kaut kādas konkrētas lietas, konkrētus mehānismus, bieži vien pārņemam kaut kādas ģimenes tradīcijas, ierastos rituālus, ieradumus par to, kāda tad ir dzīve. Principā mēs iemācāmies dzīvi caur citu cilvēku skatījumu, caur citu cilvēku prizmu, caur to, ko viņi mums ir nodevuši. Tātad no šī punkta A mēs visu laiku uzkrājam informāciju. Daudz informācijas, veidojās kaut kādi ieradumi, tad veidojās kaut kādi paradumi, veidojās šī mūsu personība, caur to visu. Un tā mēs dzīvojam. Un tā mēs dzīvojam līdz kaut kādam punktam, kas ir tagad šeit, šodien un tagad. Un, izslēdzās gaismu. Tad mēs dzīvojam līdz punktam šodien, šeit un tagad. Līdz vienā brīdī sāka šī dzīves izvērtēšana, sāka šis te jautājums. Vai tas, kā es dzīvoju līdz šim, vai tas ir pareizi? Vai tiešām ir jādzīvo tikai tā un nekā savādāk? Kas notiks, ja es pamēģināšu savādāk? Iespējams, ka var savādāk. Ir īpaši vēl nomainot vidi, nomainot kaut kādus citus cilvēkus un paskatoties, ka citi dzīvo savādāk, ka var savādāk, ka ir lietas, kas darās savādāk. Tātad izrādās, ka ir daudzas lietas, ko var darīt savādāk. Un tad pienāk šis te vecuma posms, kaut kāds punkts dzīvē, kur saprot, ir daudzas lietas, kas kādreiz derēja un kādreiz darbojās, un iespējams darbojās vēl joprojām priekš daudziem citiem, bet es tā vairs negribu, man tas nedarbojās, un es gribētu pamēģināt savādāk.
Ja? Es gribētu atrast, kas ir labākais priekš manis. Un ir kaut kādas lietas, un iespējams ļoti daudz lietas, ko noteikti tu atstāsi no tās savas pagātnes, no visu tā stāsta, ko tu iemācījies un kurus tu varēsi izmantot produktīvi un liederīgi savā dzīvē. Ja? Un tas viss būs pilnīgi ok. Bet būs kaut kādas lietas, kuras tu sapratīsi, kad ir laiks mainīt, ka tās vairs nedarbojās. Ja? Kad ir pienācis laiks darīt savādāk. Un tad rodās šie jautājumi, kā vēl varētu pamēģināt. Ja? Un tad tu sāc meklēt, tad tu sāc skatīties, kā tad dara citi, kā vēl var, mācies no dažādiem piemēriem, no dažādiem citādiem cilvēkiem, un tādā veidā sāc veidot savu dzīvi. Tieši tas ir tas stāsts, ka tu dzīvo pēc saviem noteikumiem, pēc tādiem, nevis kā tev iemācīja, bet apzināti atpazīsti, kas tad ir tas iemācītais un kas tev dara un kas nedara un kas būtu vislabākais priekš tevis. Un sāc veidot šo te savu dzīvi, ja, šodien šeit un tagad sāc veidot to savādāk. Ja? Izrādās, ka var arī tā, izrādās, ka var arī tā, izrādās, ka var vēl kaut kā, ja? Izrādās, ka brokastīs nevienmēr ir jāēd putra, drīkst arī ēst, es nezinu, pieņemsim biezpienu, ja? Bet kādreiz bija pieņemsim tikai tā, un tad saprot, pagaidi, nē, bet var taču arī savādāk, ja? Iespējams, ka var pārvietoties, ja? Nevis ar velosipēdu, bet var braukt, pieņemsim arī ar mašīnu, ja? Bet vienmēr bija pieņemts tikai pārvietoties kādreiz ar velosipēdu, bet mūsdienās jau var braukt arī ar mašīnām, ja? Un ir cits laiks, ir citas iespējas un tradīcijas var mainīties. Un mēs vienkārši mainamies līdzi, arī daudz, kur mēs pielāgojamies vienkārši laikam, kāds šobrīd ir atbilstoši, ja? Un ir svarīgi pielāgoties, ir svarīgi mainīties atbilstoši arī tai situācijai, kurā tu šobrīd esi, kurā tu atrodies, un saprast, kas tad ir vislabākais, kas dara arī šajā situācijā. Un saprast, ka tas, kas ir šodien šeit un tagad, ja, iespējams pēc kaut kāda laika, tu atkal gribēsi to pamainīt un atkal domāsi, ok, kaut kādā laika posmā tas darbojās, bet tagad atkal ir laiks to mainīt un atkal nomainīt kaut kādas lietas, kā tu rīkojies, kā tu dari, kā tu uzvedies, kā tu izskaties, jā, tāpatās kā tu vari nomainīt savu frizūru ik pa laikam, tāpatās tu vari nomainīt arī savus ieradumus, savu uzvedību, daudz ko tu dari, jā, tu vari nomainīt, cikos tu no rīta mosties, cikos tu celies, kā tu iesāc savu rītu, kāda ir tev rīta rituāli, jā, ko tu dari vakarā, cikos te gulēt, kā tu sagatavojies šim te miegam, jā, kā tev ir labāk izgulēties, kas ir tie cilvēki tev apkārt, ar ko tu pavadi laiku, kas ir tavas intereses, jā, kas vispār ir tas, ko tu gribi darīt dzīvē, jo bieži vien ir paņemta kaut kāda stāsta daļa par to, varbūt tās, kā tad ir pareizi, kā būtu jābūt, jā. Un mēs bieži vien par to pat neaizdomājamies, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, vai tas ir pareizi, vai tas ir nepareizi. Mēs vienkārši tā dzīvojam. Ja? Bet, ja tu sāc aizdomāties, ja tu jau sāc pārdomāt šīs lietas un sāc izvērtēt, tad tu saproti, ka, ok, jā, var arī savādāk. Un tieši tad tu sāc meklēt, kas tad ir labākais priekš manis. Kas ir tas, kā es vēlos veidot savu dzīvi, kādi būs tie mani jaunie noteikumi. Ja? Un tātad saprotot to, ka es esmu savas dzīves autors, tas nozīmē, ka es drīkstu izvēlēties, kā man šodien dzīvot, kā man šodien uzvesties, ko man šodien darīt, ar kādiem cilvēkiem būt, kā man izskatīties, jā, kā man runāt un tā tālāk, un ko man darīt. Ja? Tā ir mana atbildība, es drīkstu tā darīt. Un nekas slikts nav tā nenotiks. Taču bieži vien arī tas ir grūti, jo savā ziņā iekšēji varbūt ieslēdzas kaut kāda nodevības sajūta par to, ka man taču iemācīja, man taču iedeva, un ja es tagad darīšu savādāk, vai tad tā vispār drīkst? Ja? Patiesībā drīkst, tas ir sev jāatļauj, tā tad vēlreiz tā ir tava dzīve, tava atbildība, tu tajā drīkst darīt jau pieaugušā vecumā, ja? Visu, ko tu gribi un kā tu vēlies, kā tev ir labi, kā tev ir ērti un kā tev ir komfortabli un kas tev sagādā prieku. Vienā brīdī beidzas tas laiks, kad ir jāatbilst kaut kādu citu cilvēku gaidām, citu cilvēku prasībām, ja, citu cilvēku norādēm un tā tālāk. Un tieši tā saucās principā šī te pieaugšana, kur tu saproti, kad savā dzīvē tu vari darīt to, ko tu vēlies un kā tu vēlies. Un tas ir punkts, līdz kuram ir jānonāk. Es ticu, ka katram tas ir ļoti skaists punkts.
un tur arī nāk šis prieks un piepildījums. Jo vairāk tu spēj dzīvot sev, tā kā gribās tev, jo vieglāk patiesībā arī veidojās tava dzīve, un jo priecīgāks un laimīgāks cilvēks tu kļūsti. Un tas savukārt ir tas, ko tu pēc tam vari arī nodot apkārtējiem, dalīties ar viņiem šajās te labajās un patīkamajās sajūtās, jo patiesībā jebkura mūsu emocija arī tā ir lipīga. Un jo biežāk tu esi priecīgs, jo biežāk tu šo prieku varēsi pilnpināt arī citiem cilvēkiem. Tas ir tas, ko es arī tev novēlu, lai izdodas biežāk smaidīt, biežāk priecāties un nest to pašu arī tālāk pasaulē. Tas arī šodien viss. Atstāj laiku, atstāj komentāru, pieraksties uz manu kanālu un tiekamies jau nākamajā reizē.